Tās atmiņas ir, protams, ļoti, ļoti daudz un tādu vienu spilgtāko varbūt pat būtu grūti izdalīt, bet tas, kas man vislabāk palicis atmiņā, ir pati 1. septembra diena, kad es šeit uzsāku savas mācības. Es biju ieradies uz šo skolu uz 1. septembra un tajā laikā man bija tāda tendence staigāt ļoti nopietni ģērbties. Un kā nekā nopietna skola arī un es sevi jūtu tādu milzu atbildību. Un man bija tāds melns ādas portfeles un, protams, ka žakete. Un tas, kas man tajā brīdī pārsteidza, bija tā cilvēku komunikācijas forma ar mani, jo es biju kaut kā gaidījis, ka mani tomēr uztvers kā skolnieku, bet tieši pretēji cilvēki, kas man nāca pretī un ar kuriem es runāju, nu ar tādu pietāti sveicināja mani un sarunājās. Un es nevarēju saprast, kas tā tāda par skolu, kur šāda veida komunikācija notiek. Un kā es pēc vairākiem patiesībā gadiem uzzināju, ka cilvēki bija vienkārši noturējuši man par skolotāju. Viņiem nebija nejausmas, ka es esmu skolnieks. Mans nopietnais tēls bija mani šai skolā prezentējis kā skolotāju. Nu lūk, un šobrīd es to atceros tādām, nu, skaistām, kolorītām atmiņām, bet patiesībā tas mans neapzinātais skolotāja tēls jau to laiku kaut kādā ziņā man ir ieskicējis manus nākotnes ceļus un šī brīža atgriešanos pie skolotāja profesijas, par ko es patiešām esmu ļoti laimīgs un novērtēju kā lielu dāvanu spēju strādāt ar šīs skolas bērniem. Un šogad skolē ir nu, tāda diezgan apaļa jubileja. Un būs brīnišķīgs koncerts, kur būs iespēja dzirdēt arī manu mūziku. Tā būs iespēja tikties ne tikai absolventiem, bet arī jebkuram interesentam, vecākiem. Nu, man liekas, tā būs tāda ļoti, ļoti forša ģimeniska, skaista atkal satikšanās kopā visiem.